VFS Films, Latvijas televīzija, Valsts kultūra kapitāla fonds un Borisa un Ināras Tetereo fonds piedāvā. Pēckara gadi okupētajā Latvijā. Karabāzes, smagā rūpniecība, dzelzbetona mikrorajoni. Pilsētas uzblīst, bet pamatnācija kļūst teju par minoritāti. Padomju vara zombē ar varoņteiku par lielo brāli atbrīvotāju. Ko mums ar to visu iesākt šodien, kad patiešām esam atbrīvojušies? Kas reiz bijis, nekad nebūs noslēdzies. Pat zināmais pārsteidz, ja uz to citādi paskaties. Atslēgas. Gadsimta vēstures atradumi. Tieši šodien, 12. aprīlī 1961. Gadā, Padomju Savienība spēr lielu soli Zemes paplašināšanā. Pirmais astronauts Jurijs Gagārins iekaro kosmosu. Ironiski, ka tepat uz Zemes PSRS dara savā ziņā to pašu. Arī šeit tai ar pašu Zemi nepietiek. Pilnā sparā arī tiekarotās Latvijas kolonizācija, rusifikācija un vecās pasaules palieku nīdēšana. Gagārina varoņdarbam par godu tiek slēgta Rīgas Kristus piedzimšanas katedrāle. Krustus nozāģē, zvanus izlauž un vecajās sienās ierīko zinību namu ar kafēnīcu altāru vietā un planetāriju lielajā kupolā. Padomju reliģijā ir dzimis jauns dieva dēls. Uz zemes nolaidies kosmonauts ar armijas uzplečiem. Padomju Latvijas komunistu līderis Pseido latvietis Arvīds Pelše lieliski demonstrēja rusifikācijas astronomisko vēzienu. Viņš ierosināja Rīgu pārdēvēt par Gagārinu. Pat Maskava to nesaprata. Šis pareizticīgo dievnams bija simbols Latvijas rusifikācijai arī 19. Gadsimtā caru laikā. Taču toreiz tā netuvu nesasniedz tos apmērus, kā pēc otrā pasaules kara. 50 gadu laikā Latvijas iedzīvotāju skaits pieauga par trešdaļu, bet latviešu palika mazāk. 30. Gados pamatnācijas iedzīvotāju bija 3/4, 80. Beigās vairs tikai puse. Vēl skarbāk klājās Rīgai. Iedzīvotāju skaits pieauga 3 reizes, bet latviešu īpatsvars saruka no 2/3 līdz 1. Toties krievu iedzīvotāju skaits palielinājās vairāk kā 10-kārtīgi. 80. Gados jau teju pusi rīdznieku bija krievi, vēl 10. daļa – baltkrievi un ukraiņi. Tik astronomiskām izmaiņām, protams, bija tikai niecīgs sakars ar dabisko dzimstību. Pamatā tā bija mākslīgi izraisīta migrācija no brālīgajām republikām. Divas platākās slūžas, pa kurām ļaudis gāzās iekšā, tā bija Latvijas militarizācija un industrializācija. Jau kopš 40. Te dislocējās Padomju armijas Baltijas kara apgabals ar ģenerālu štābu Rīgā, tepat pie esplanādes agrākās Latvijas kara ministrijas ēkā. Pēc oficiāliem datiem ap 4 miljonu militāru personu. Rīga uzblīda, dzīvokļi katastrofāli trūka, bet militāristiem tie pienācās bez rindas. Armija patvaļīgi ieņēma Rīgas mājas. 45. Gadā jau 532. Pat komunistu kontrolētā Rīgas pašvaldība skaļi un gadiem ilgi protestēja. Ir izveidojies pilnīgi nenormāls stāvoklis. Rīgā ierodas daudz demobilizēto virsnieku, kuri agrāk Rīgā nav dzīvojuši. Daudziem no viņiem jau ir apdzīvojamā platība citās pilsētās, bet viņi ierodas Rīgā un prasa piešķirt dzīvokli. Marijas ielā māju aizņem kara rūpnīca. Labi dzīvokļi ar visām ērtībām, parketa grīdām, tas viss pārvērsts pilnīgi nelietojamā stāvoklī. Ir nepieciešams karaspēka daļas no pilsētas centra pārcelt uz nomalu. Karš ir beidzies un ir zudusi nepieciešamība atstāt karaspēka daļas pilsētā. Tie visi bija velti kaķu ņaudi. Armija nekur nekustēja. Patiesībā karš mums beidzās tikai 50 gadus vēlāk pēc Krievijas armijas izvešanas. Pavisam Latvijā bija dislocēti 3000 karaspēka daļu vismaz 700 vietās. Tanku un strēlnieku divīzijas, aviācija, robežsardze, kosmiskās novērošanas objekti, kodolieroči un kara flotes bāzes Rīgā un Liepājā. Jā, arī Liepājas demogrāfiju
armija un rūpniecība pamatīgi izkropļoja. Iedzīvotāju skaits divkāršojās, bet latviešu īpatsvars saruk uz pusi. Turpretī krievu skaits burtiski katapultējās, tas pieauga vairāk kā 30 kārtīgi. Daudzviet Latvijā armijai tika uzceltas pat veselas pilsētiņas, bieži slepenas, kartēs neiezīmētas. Arī šeit, Ādažu poligonā, šo ciematu meža vidū tagadējo kadagu toreiz sauca Ādaži divi. Liela daļa līdzīgu vietu tagad pārvērtušās brūkošās spoku pilsētās. Arī otras masveida migrācijas slūžas, Latvijas industrializācija, ne tik vien kropļoja esošās pilsētas, bet lika būvēt jaunas. Tukšā vietā pie Daugavas pļaviņu hes celtniekiem steigā uzcēla stučku, meža vidū pie strenčiem kūdras purva racējiem sedu. Šai pilsētiņā vēl šodien latvieši ir mazāk par piekto daļu. Par minoritāti latvieši kļuva arī Jelgavā, kaut iedzīvotāju skaits milzīgās rūpniecības dēļ tur divkāršojās. Lai aptvērtu tā laika Latvijas rūpniecības kosmiskos un kroplīgi disproporcionālos apmērus, tikai viens piemērs. Rīgas vagonu rūpnīca bija Padomju Savienībā vienīgais uzņēmums, kas ražoja elektrovilcienus, dīzeļlokomotīvas un tramvajus. Viena pati Rīga sestajai daļai planētas sauszemes. Rūpniecība, ieskaitot slepeno militāro, tolaik veidoja apmēram pusi no Latvijas koprodukta. Šodien tie ir labie 15%. Ja cara un neatkarīgās Latvijas laikā lielākajos uzņēmos strādāja pāris tūkstošu, tad PSRS laikā līdz pat 20 tūkstošiem cilvēku. Proletariāta pamatmasa bija iebraucēji. Loģiski viņiem te vajadzēja, kur dzīvot. Karš bija svēpējis agrāk bagātos Rīgas centra namus. Pirms kara aizbēga vācieši, kara laikā latvieši, holokausts nobendēja tūkstošiem ebreju. Arī šeit, Ļeņina ielā, sāka zelt Ļeņina proletariāta diktatūras izgudrojums komunālie dzīvokļi. Agrāk šajā būvuzņēmēja Jāņa Virša namā bija dzīvojuši telnieku pāris Marija un Teodora Zaļkalni un glaznotais Voldemārs Toni. Bet šeit arī Virša namā, ko cēlis arhitekts Ežens Laube, mitinājies vecmeisters Vilhelms Purvītis. Kad Purvītis un Laube no Rīgas jau bija aizbēguši, daudzos centra namos sāka dzīvot jaunie rīdzinieki. Piecu, astoņu vai desmit istabu dzīvokļos kopā bija spiestas dzīvot vairākas ģimenes. Nereti arī tās, kam agrāk piederēs viss dzīvoklis, jo tik daudz nepienācās. Padomju varas atļautā norma – 8 kvadrātmetrus cilvēku. Kāpnēs skadram savus durvju zvans, virtuvē savu plīts, veļas mašīnu un ledusskapis. Bieži ar piekaramu atslēgu, lai kaimiņi nenos par ēdienu. Tualet un vanna uz visiem vienu, ar dzīvo rindu. Istabājas sienas, kā paveicās. Citam mīlīga babuška, citam nikans virsnieks vai nodzēries kā ar invalīds. Dzīvokļi gadiem neremontēti. Kāpiņu telpas piečurātas un ar izlaustām durvīm. Pagalmi piegānīti ar atkritumiem. Ja laukos cilvēki kā lopi bija sadzīti kolhozos, tad dzīvošana pilsētā nereti bija vēl lopiskāka. Komunālos dzīvokļus ieviesa kā pagaidu risinājumu, bet tie pastāvēja visus padomju gadus. Tomēr ar tiem vien nepietika. Pēc kara pirmās sāka celt strādnieku barakas, primitīvas vienstabas dzīvokļu mājas ar kopīgu tualeti gaiteņu galā. Jāsat izsaukuši un maz laikā iegriezieties revolūcijas ielā Lasaļā. 50. Beigās nāca mikrorajona ēra. Āģenskalna, Priedes, Ķengaraks, Jūgla. Katrs jauns rajons ar vienu lielāks. Purvciemā un pļavniekos, kur agrāk bija vien pļavas dārziņa un dažas privātmājas, 20 gados uzbūvēja dzelzbetona pilsētu, kur iedzīvotāji ir vairāk kā Daugavpilī, virs 100 tūkstošiem. Par sabiedriskās iekārtas normu kļuva uzmācīga kopā dzīvošana. Vecās pierīgas privātmājas iemūrēja mikrorajonu pagalmos. Centra dzīvokļus pārvērta komunālos perēkļos. Laukos cilvēkus no viensētām sadzina kolhozu centru daudz stāvenēs. Henrik, čitais sliedījušie predlaženie?
Šādu piespiedu brāļošanos potēja jau no bērnības. Tik ieviests jauns fenomens – divplūsmu skolas. Vienā skolā klases gan ar latviešu, gan krievu mācību valodu. It kā tautu brālības iemiesojums, kaut patiesībā sociāli nelabvēlīgi nacionālā naida perēkļi. Latviešu puikām spēlējot kariņu būt krievam nozīmēja būt sliktajam. Krievu bērni latviešu saukāja par gansiem, jeb hansiem, tātad vāciešiem. Tik kropli mēs bijām. Un pati sistēma to veicināja. Iedomājieties, latviešu skolās krievu valoda bija obligāta. Krievu skolās latviešu? Nē. Tāpēc krievu bērni skolu beidza pēc 10. Klases. Latviešiem bija jāmācās 11. Lielā brāļa mīts bija padomju ideoloģijas stūrakmens. Skolu vēstures grāmatas mācīja. Visas padomju savienības tautas kara dienās vēl ciešāk saliedējās ap savu vecāko māsu, lielo krievu tautu. Vai vēl trakāk, ilgajā cīņā ar vācu iekarotājiem, latviešu tauta vienmēr meklēja lielās krievu tautas palīdzību. 13. Gadsimta varonīgajās cīņās pret vācu iebrucējiem nostiprinājās krievu un latviešu tautu draudzība, un viņi sāka labāk izprast savu politisko interešu saskaņu. Skola obligātās literatūras klasiķis Jānis Sudrabkalns liriski rezumēja. Ap vareno krievu ozolu sazēlusi kupla padomju tautu birs. Nav brīnums, ka padomju tautu birzī, proti padomju impērijai sākot svilt, par visdegošākajiem kļuva tautu pašnoteikšanās centieni. Perestroikas kulminācijā, kā viens no mūsu atmodas pirmajiem zvaniem, ieskanējās protesti pret Rīgas metro celšanu. Lielais 88. Gada pavasara mītiņš notika tieši šeit, Arkādijā, blakus plānotajai stacijai Daugava. Kā labi gan jaunatni, tik kāro uz visu jauno ir pārņēmis karievīgs konservatīvs garš. Argumenti pret metro bija ne tik vien ekonomiski, bet jo īpaši nacionāli. Bailes no kārtējā lielā brāļa uzspiestā megaprojekta un jaunām viesstrādnieku straumēm. Labi, protams, ka metro nesāka celt. Bail iedomāties, kas notiktu ar pusizraktajiem tuneļiem un būvbedrēm pēc PSRS kraha. Turklāt Rīga jau sen vairs nav miljonu pilsēta. Mākslīgi uzblīdušais iedzīvotājs skaits rūk, un tas ir loģiski. Tiesa, latvieši Latvijas galvaspilsētā joprojām ir minoritāte. Tas īsti loģiski nav. Taču ko darīt? Turpināt tēlot mazo un lielo brāli, kas katrs savā kaktā vīsta dūris? Vai arī pieaugt un pieņemt patiesību, ka nav vairs mūsu un jūsu Rīgas? Ka tikpat stulba kā divplūsuma skola ir arī divplūsuma politika. Pagātni neizmainīs, bet dzīvojot pagātnē arī šodien neizmainīs. Thank you.